Tuvojamies mēs tiltam, lai iebrauktu Key Largo salā. Mēs šodien izdomājam braukt uz salām. Ar salām ir diezgan grūti. Kā jūs redzat, ceļš ir tikai viena josla. Pilns ar atpūtniekiem un tāds lēns čunčinājums. Bet nu, vismaz vienu salu mēs apmeklēsim. Te pa labi ir redzami mangrovju purvi. Mangrovs tie tādi augi, kas aug pārmaiņas salsūdenī un uz sauzemes. Filtrē. Piekrastes ūdeņus un palīdz nostiprināt krastus. Skaitās ļoti vērtīgi uzmanīs. Ekosistēmai. Jā, un Dinas saka, lai es uzmanos, jo var jau redzēt, ka priekšā ir tāda braukšana, kur, nezinu, tad viņi ļoti jocīgi brauc. Brīžiem mēs braucam uz 100 km/h, brīžiem pēkšņi strauji bremzēm, kaucošām liepām. Tā visa josla. Nu, tā tas vienkārši ir. Nu tā, mēs gatavojamies izbraucienam ar laivu ūdenī. 3 stundu brauciens Key Largo salā. Daži nirs, daži skatīsies uz jūras koraļiem un zivīm cauri laivas stikla dibenam. Un mums sola jauku braucienu. Lūk, nu tad palūkosimies kā. Jūs tur aizgājis uz klāju. Darīt te man nebija ko. Sēdējies uz laivas priekšgala, šūpojos viļņos, vēmu pāri bortam un visā citādi labi pavadīju laiku. Tas ir mūsu izbrauciens 26. Decembrī. Ar laivu, faktiski Atlantijas okeānā, jā, tuvāk Kubai nekā Miami. Īpaši pasūtījuma, tu fotoreportāžu no Karību jūras, nu stāsti dēls. Tad paski, ja tu vēmi jūrā, tad kāpēc cilvēki peldas? Es domāju, ka viņi cenšas aizbēgt, cik var tālāk no tā, kas palika pēc manis pāri. Cik tur cilvēki nirst? Cik tu saskaitīji? 11 saskaitīji. Es redzu, pagaidām vairs tikai 3 ir palikuši. Kā domā, kur pārējie ir? Arī šeit divai ir daudz. Šeit visur ir daudzi cilvēki. Šeit te nav, bet šeit tur ir daudzi. Nekāds pārējie ir kaut kur izjājuši ārā, bet tagad jau nav īsti vārts pildēties. Skaidra bilde, skaidra bilde. Jā. Jā, visi gāja pildēties. Un ja pārējie tur ir vēl palikuši šeit, tad ja tu, tu novēmi tur, tad ja tu novēmi uz kādas aizvirs, tagad viņa mums uzbruks. Tāpēc es arī nekāpju ūdenī. Man pilnīgi pietiek atrasties te virsūdens. Aizvirs virsūdens neuzbruk. Saka, kā tev šķiet, kā jūtas vecmāmiņa? Labi. Labi jūtas. Es, man prieks, ka tu ļoti labi par savu vecmāmiņu domā. Aiz paša koku maliņas var redzēt saulrietu. Saulrietu zibenīgi, zibenīgā ātrumā. Mēs braucam no jūras atpakaļ. Ir pulkstens 5.32. 26. decembris un saulīte riet. Viņa tikko norietēja. Viss cauri. Nu jā, bet vispār labi. Atgriežamies krastā. Sveiki, veseli. Un kā mēs ar mammu runājām, neapvēmušies. Tas ir ļoti pozitīvs sasniegums. Pēdējā filmiņa, ko jūs redzēsiet, tāpēc mēs mēģināsim, lai jums būtu forši. Pēdējā filmiņā mēs jau esam atpakaļ. Tajā atgriezāmies atpakaļ mūsu pilsētiņā, kā jau jūs redzat. Kūģi, priekšā šoferis ir karo. Daudzi kūģi. Jā, daudzi kūģi un Jānim ir taisnība. Tāpēc mēs tagad atgriežamies ostā un dosimies ēst vakarī. Tad pēc tāda jūras brauciena mēs pavilkāmies uz jūras lietām un izlēmām restorāniņā, kas saucās Kuģa Vraks, iekost. Jums rekomendēju šo vietu paēšanai. Ir 26. decembris 6. vakarā patīkams laiks, apmēram plus 20 grādi, un mēs līdz vakariņosim. Tie visi ēdāji arī ir. Madulīte, Doriņa, Mamma, Justs, Dina, Jānis. Nu, mani jūs jau redzējāt. Un te mēs sākam gaidām savas appetizerus un pēc tam mēs ēdīsim ēdienu. Es gribu zināt tiešām, cik liels būs porcijas. Tu tagad filmē? Jā. O! Pastāsti, par ko, kur mēs esam, ko mēs darām. Mēs tā tad ēdām šajā restorānā, kas saucās Šipreks. Kuģa Vraks, katastrofa. Pagariet, es jau nepasieku nekādā. Jā, viņš tiešām tā kā... Rekords arī tas Kuģa Vraka palietis. Pilnīga katastrofa uz galda. Nekas ēdams nav palicis vairāk.
Mēs ēdām tagad tādi amerikāņi vietējo restorānā. Te parasti svešie nebrauc. Mums tā ierekomendēja, piemēram, šeit iegriezties. Un te ļoti daudz cilvēku ierodas. Faktiski tas ir bārs. Ļoti garšīgām paštaisītām lietām. Paši gatavo visādus čipsus un visu kaut ko tam līdzīgi. Vienkārši fantastiski.